Re, viss ēters ir te! Šobrīd no Ukrainas mums tieši redzēja ir pievienojies kolēģis Gints Amoliņš. Viņš tikko atgriezies no izjumas. Gints sveicināts, es saprotu, reportāžu ar safilmēto materiālu vēl tikai taps, jo tiešām nu pat esi atgriezies vai vari ieskicēt īsumā, ko tu šodien redzēji? Labvakar, Jāni, labvakar, skatītāji. Jā, šodien bijām izjumā, kas, diemžēl, ir kļuvusi pasaulē plašāk pazīstama, zināma. Tagad ne tikai ar to, ka tā ir tikko atbrīvota, bet dažām dienām tur viesojās arī Ukrainas prezidents Zelenskis, bet arī ar to, ka tur atklāti masu kapi, masu abadījumi, kas tapuši Krievijas okupācijas laikā. Aptuveni 450 kapa vietas. Mēs tur šodien bijām klāt, bijām liecinieki ekshumācijas, procesam, kas joprojām turpinās, tiek ekshumētas cilvēku mirstīgās atliekas, strādā kriminologi, Krievija tiek apsūdzēta atkal nu jau kārtējos kara noziegumos. Starp šiem 450, šajās 450 kapvietās varētu būt arī vairāk cilvēku. Mums norādīja, ka vienā kapavietā varbūt arī vairāk smirstīgās atliekas, starp tām arī ir bērni un starp cilvēkiem, kas jau ir ekshumēti. Viņa mirstīgais atliekās ir secināts, ir atrafts arī spīdzināšanas pēdas. Līdz ar to strādā kriminologi, ir iesaistīti arī kriminologi no Kīvas apgabala, kas jau strādāja pavasarī Bučā un citās Kīvas piepilsētās, kur tika atklātas Krievijas okupācijas sekas. Un jā, par to mēs noteikti ziņosim nākamajos ziņu izlaidumos par to, kā notiek šis ekshumācijas process, kā notiek kara noziegumu izmeklēšana izjumā. Jā, Gint, ļoti grūti ar prātu pieņemt un aptvert tās ziņas, par kurām tev nāks vēstīt. Un vienlaiks mēs arvien dzirdam par Krievijas raķešu uzbrukumiem Ukrainas pilsētām un saka, vai tieši par to arī satraucas ik viens Ukrainā pat labam. Jā, protams, šie draudi nekur nav pazuduši, piemēram, šeit Harkivā kopš lielākā daļa, gandrīz viss Harkivas apgabals jau ir atbrīvots raķešu uzlidojumu ar, teiksim, precīzāk artilērijas triecieni ir kļuvuši retāk, to principā vairs nav, jo to Krievijai ļāv darīt tas, ka viņu spēka bija tuvu pilsētai, taču tagad draudi ir tieši raķešu triecieni, tie ir bijuši arī pēdējās dienās pie Harkivas. Un līdz ar to arī visur citur Ukrainā, jebkurā brīdī var būt raķešu triecieni. Protams, ir pretgaisa aizsardzības sistēmas, taču tās nevienmēr var pasargāt no visiem raķešu triecieniem. Tādēļ arī šeit Harkivas apgabalā ir tāds atvieglojums no vienas puses, no otras puses šīs te bāžas nekur nav zudušas.